Akmens laikmeta mītne tiek veidota no vietējiem materiāliem, niedrēm un koka kārtīm. Arheologs Mārcis Kalniņš stāsta, šeit jau iepriekš bijusi mezolīta būva, bet savu dzīvi jau bija nodzīvojusi. Un pēc nojaukšanas šo savā ziņā daļu no muzeja vajadzēja atjaunot. Tas ir laika posms attiecīgi no 11 gadu, 1000 gadu atpakaļ līdz 7300 gadu atpakaļ. Tas ir akmens laikmets, arī cilvēki tajā laikā tie ir mednieki vācēji, kas jau mezolīta periodā tiešām Latvijas teritorijā sāk dzīvot uz vietas pie ezeriem. Un tad arī cilvēki tajā laikā cenšas izmantot tos materiālus, kas ir visapkārt. Un šeit ir tieši tas pats. Mārcis Kalniņš piemin, ka mītne mēģinās uzbūvēt tā, lai to būtu iespējams pielāgot arī augstākam laikam, pārbaudot, vai akmens laikmetā dzīvot šādās mītnēs varēja visa gada garumā. Tas nozīmē, ka arī iekšā būs ugunskurs, mēģināsim iekurt uguni, staisīsim speciālu. Vēl jāizdomā konstruktīvi, kā to labāk atrisināt, speciālu dūmu izvadu arī, jo, nu, protams, nedrīkst slēgtā telpā uguni kurināt, nedrīkst, un arī kādreiz cilvēki to nav darījuši, tad tur ir visādi tādi knifi, triki. Arheologs uzsver, mītnes būve ir arheoloģisks eksperiments. Zināšanas par šādu mītņu būvi ir saņemtas no dažādām analoģijām, jo arheoloģiskajos izrakumos ir atrodami tikai mītņu pamati. Arī jaunieši atklāja, ka piedaloties mītnes veidošanas procesā, viņi iegūs dažādas ne tikai praktiskas iemaņas, bet arī zināšanas. Es uzzināju, ka katrā savā laikmetā bija dažādākas mājiņas un katrs laikmets bija atšķirīgs. Arheoloģija ir dažādi veidi, kā pēta, kā pēta cilvēku, kā pēta dzīvniekus, kā pēta seno cilvēku dzīvi, kā pēta rotas, kā pēta atkritumus. Varbūt daži mēģinātu šo pašu uzbūvēt, tad apbrauc pamācīties un paši var pēc tam iet un kaut ko būvēt. Arheologs Jānis Meinarts atklāja, ka ir patīkami pārsteigts par jauniešu interesi un jau esošajām praktiskajām iemaņām. Lai arī viņi pamatā darbojas ar mūsdienu rīkiem, procesa laikā tomēr ir bijusi iespēja redzēt un izmēģināt arī rīkus, kas izmantoti akmens laikmetā, lai apjaustu. Cik tad sarežģīts un ilgs ir bijis mītnes būves process? Darbojoties arī šiem vienkāršiem rokas rīkiem, pašiem iegūstot tos materiālus, pašiem kaut vai lokot kārklu vai lokot lazdu, viņi mācās tādas lietas, ko mūsdienās daudz bērni nemaz nezin, vai nekad. Nezinu, lazda vai kārklis ir lokanāks nekā alksnis vai kā cits koks, kas alūzus niedara, piemēram, vairs nedara tādam jumta klājumam un daudz šādas mazas lietas par dabiskajiem materiāliem. Projekts tapis sadarbībā ar biedrību Zvannieki, kas darbojas ar jauniešiem. Un Ārājuša Ezerpils arheoloģiskā parka vadītāja norāda, mērķis ir stiprināt jauniešu labbūtību, mazināt sociālo atstumtību un rast interesi par vēsturi. Mums ļoti patīk sadarboties ar jauniešiem, un mēs arī ceram, ka šajā procesā viņiem radīsies interese gan par vēsturi, pašu senu vēsturi, gan viņi iegūs kādas praktiskas iemaņas, un arī par arheoloģiju, kā par profesiju, jo mums jau Latvijā nav tik daudz arheologu. Projekta laikā izveidotā mītne kalpos arī kā tūrisma objekts un muzeja elements. Hanna Gaile, Elīna Lapiņa, Indars Krieviņš, RTV.